Kāds ir tas sports un kā, bet ka pašiem notiek, tad ir tā, ka pilnīgi dabīgi tā stundiņa palikusi līdz beigām. Man bija tā, ka es pat teicu, jā, neceļās vairs roku pat uzmest. Tā kā šodien dabūjām papieru. Tā neesam dabūjuši nekad, jā. Garmin Predator Cup 2025. Reko aiz muguras ir beigusies pirmā diena. Ir kaut kādi gandrīz 6 vakarā. 7:00 jau sāksies parāde. Bet mēs aiziesim parunāsimies ar galveno tiesnesi, ar organizatoriem, kas viņiem tur ir sanācis, kas varbūt nesanāca. Jo mēs tur visu dienu sekojām YouTube līdzi dzīves cilvēku ķēra. Bet es teiktu, ka diezgan maz un maziņas. Kas labi laikapstākļi arī savas korekcijas ir ieviesuši, un šī vasara vispār ir tāda fenomenāla, bet kā ir, tā ir, bet tāpatās labākie dzīves ir atraduši, ir noķēruši. Visu, protams, izšķirs rītdiena, jo formāts šeit ir 3-3-3, tātad 3 līdeks, 3 zandari, 3 asari, asariem minimālais ir 25 cm, bet šīs 9 zivis viņiem ir jānoķer 2 dienās. Dalībniekiem tās taktikas ir dažādas. Viens šodien ķēra līdekas un asarus, citi ķēra zandartus, bet par to sīkākajiem parunāt. Kristaps Kotāns. Labdien. Čau. Čau. Ko pirmā diena aizvadīta, ne? Jā, pirmā diena ir aizvadīta. Bija karsti, tagad patīkami. Tagad forši, jā. Bet kāds viedoklis tā kā no malas pats jau tu nestartēji? Nē, es nestartēju pats. Cik es skatos un redzu, tā grūti. Jā, es arī biju bišķiņ pa ūdeņiem iepriekšējās dienas pavazājies, bija skarbi, jā. Jā, rezultāti jau to parāda, kad nav, bet rītdien ir tikpat gara diena un laiks pamainīsies un redzēs, rītā būs vējaināks ka varbūt kaut kas sāks ēst rīt. Jā, jo it kā, labi, zivis ir, viņas vienmēr ir, bet tas izmērs tāds, nekāds. Un tā ar baigo pierunāšanu. Jā. Pēdējie, laikam, bija lietuvieši, ar ko runāja, viņi arī sāka. Viss zivs ir, viss redz, bet viņa, nevar viņu paņemt. Vismaz pa līdaku viņiem pa līdaku stāstīja. Tā ir, nav viegli, bet visiem tie apstākļi ir vienādi. Tur jau, kurš atradīs, kā pie tās zivs tikt, tur jau. Pāris laikam līdaks bija bišķi lielāks, bija kaut kāds metriņš, gandrīz kaut kādi leiši, man liekas, bija dabūjuši kaut 90. Jā, piedod, es nepiefiksēju. Jā. Labi, zivis tas ir viens, bet tagad šis ir starptautisks pasākums un skaidrs, ka te vāji dalībnieki nav, te visi ir baigie špilmaņi vai kā viņus nosaukt. Jā, līmenis ir augsts un iespēja jau ir visiem piedalīties. Tas gan, jā. Bet kurš ir gatavs veltīt laiku, veltīt kaut kādas finanses tā balva jau arī ir tāda, par ko gribās cīnīties. Kas ir galvenā balva? Galvenā balva ir tāda laiva, kas tuvu pie tonnas svar, kur mēs ar rokām mēģinājām izcelt uz skatuves vakar ārā no ūdens, bet liela powerboat laiva. Un tas, viņi gribās kādam aizbraukt mājās ar to laivu, un šobrīd iespējas ir visiem. Tur dažas zivs un tā tabula samainās. Samainās vietām. Tur ir tie rezultāti. Mēs jau ceram, protams, ka viņi paliks Latvijā. Jā, bet cīņa būs sīva. Tas ir labi. Ir labi, kad mēs parādām, ka
ūdeņos šeit var cīnīties arī ar vietējiem, kad dalībniekiem no citām valstīm ir iespēja pacīnīties par augstām vietām un kad tu neatbrauc šeit tikai kā turists, bet tas jau veicina to ekonomiku pilsētas. Lietuvieši tad mēnesi dzīvoja pirms tam. Jā. Bet arī viņi ir daudz, man liekas, 14 daudz, bija visu laiku redz uz ūdens, krustām šķērsām braukā. Tas nozīmē, kaut kur viņi degvielē, kaut kur viņi ēd, kaut kur viņi guļ pa nakti. Jā, tas ir forši, ka mēs viņus varam dabūt uz šejieni. Un viņi aizbrauks mājās, pastāstīs savējiem vēl tur, un varbūt nākošais gads atbrauks vēl kāds. Protams, un nav jau jāuztraucās par to, ka viņi tur izķers mūsu zivs. Viņi jau neēd tās zivs. Viņš ķer un atlaiž zivis, un jo vairāk mums ir makšķerēšanas turisms, jo tas ir pozitīvāk pilsētā. Jā, un tieši tagad ir pilsētas svētki, šodien arī parādi būs. Jā, šodien būs parādi Rīgas kanālā, būs krāšņi un smuki. Šogad 55 laivas. Cik bija pagājuši gadu? Atceries? 54. Tad par vienu vairāk ir? Jā. Okay. Ir par vienu vairāk, bet tāds tas skaitlis ir, ar ko mēs rēķināmies. Un mums bija ielikts 75 laivu limits, un būsim godīgi, tas ir tas, ko reāli var kvalitatīvi visiem veltīt laiku un arī visu pārējo nomanīģēt. Kur optimāli jūtās, jo vairāk aiziet, tad jau paliek nedaudz haotiski, bet nav mērķis palielināt vajag laivu skaitu. Ir tie, kas grib, tie startē, un tas skaitlis tur tas arī ir priekš Latvijas un Baltijas mēroga, tās 55 laivas plus mīnus 10 ir tāds skaitlis, kas vienmēr ir bijis. Un viens gads mums bija ar 88 laivām, bet tad bija pasaules čempionāts Rīgā. Attiecīgi bija daudz un attiecīgi tur bija vairāk, bet būsim godīgi, grūti jau dabūt tur no tādas Vācijas vai Holandas sportists uz šejieni ir grūti. Mēs ceram, ka poļi vairāk sāks braukt. Tas arī grūti viņus dabūt uz šejieni, bet lēnām tad. Es gribēju prasīt, tā dalības maksa, nav viņa maza. Protams, tas, kas te viss notiek, un visas studijas, un balvas, un viss, protams, ka tas maksā vaiprātīgu finansējumu. Tas ir skaidrs, bet pieņemsim, ja tā samaksa būtu mazāka, bet te arī tu jau principā atbildēji. Mums nav mērķis. Nav mērķis. Un, ja tā godīgi, tā dalības maksa Eiropas mērogā ir ļoti maza. Jā, tas mums liekas liela, bet jebkuri mači Eiropā, kur ir 2000 eiro dalības maksa un 1500 eiro dalības maksa un 900 eiro dalības maksa. Jā, mums bija cik 600 laikam bija. Tas ir, ja laicīgi nepieteicās, laikam ātrāk. No 400 līdz 600 un ja laicīgi bija 400 Bet tas servis, ko saņem šeit, tas sportists ir nesalīdzināms ar to, ko tu dabū samaksājot 2000 eiro dalības maksu. Ar tevi runāt, kad tu neesi samaksājis 2000 eiro, kad tu samaksā 2000 eiro, tad tev vienīgais jautājums, ko tev atbild, kad tu samaksās par nākamo gadu 2000 eiro un visu. Un ar to arī, arī beidzās. Zupu tev neielies neviens. Tieši es to gribēju uzsvērt, kad es domāju, ka šis ir izcils piemērs visādiem starptautiskajiem džekiem, kas braukā pa mačiem un var salīdzināt to, ko viņi dabū šeit pa tādu dalības maksu un kas ir citur. Bet atkal otra lieta, kas mums kā sabiedrībai visai ir, makšķernieku sabiedrībai ir jāstrādā, lai to zivju resursu palielinātu. Jo zivju resursi, tie arī rezultāti šod labi viņi var neņemt, bet ja mači būtu Somijā vai Holandē, ar šo meistarību šeit tie rezultāti būtu visam citi. Jā, tas gan, jā. Galvenais, lai arī tiem cilvēkiem ir interesi te braukt trenēties, braukt kaut ko ķert, jo dienā noķert tur 10 asaras vai, nezinu, tur 4 līdzekļus, droši vien nav tas, ko mēs gribam. Es nebraukšu ja es Holandē dzīvoju, es nebraukšu šajien dēļ tā, ko tu nosauc. Es palikšu turpat, protams. Ir forši, bet man arī patīk, kad atbrauc, tad ir makšķerniekiem, ir bērni sabraukuši, sievas, kad ir tāds tiešām tāda arī svētku sajūta.
Es domāju, ka tā parāda arī būs tāds smuks punktiņš šodienai. Cerams, ka negaiss nebūs šodien. Tu atceries vienu gadu? Es vienu gadu atceros, jā, tas bija episki, jā. Ko tu gribi zināt? Mārtiņš Balodis, čau! Jā, Labradors Kriks, čau! Labradors Kriks, čau! Ko, pirmā diena aizvadīta? Jā, pirmā diena aizvadīta. Kā jau copē, nekas nav kā vakar. Vai ne? Nav kā iepriekšējo gadu, nav kā iepriekšējo, nav arī kā iepriekšējo gadu. Ja? Copmeņiem lielai daļai ģīmes kābji. Jā, es viņus saprotu, jo saraksts ir tikai vienai laivai. Jā. Pie tam tas saraksts ir atvaino zem katras, nedrīkst tā teikt. Bet tas nav piedestāla saraksts. Jā. Tur ir tā, ka ķeksīts ir šitas ciet, tas ciet, bet tur darbs rītā ir tā, ka, Principā, ja tu gribi tā ne no sākuma, bet piestrādāt nāksies, jā, jo līdakas tur ir, ja es nemaldos, 164 centimetri. Tas nav. Jā, ir jau 4 ekipāžas pie 200 plus centimetriem uz līdakām. Tā kā, tas vidējais tad ir 70, tas ir tāds, man liekas, minimums. 75 plus jau ir tāds saraksts, kur var meklēt, skatīties, kur citur kaut ko var uzlabot. Jā. Bet vienmēr līdakā var uzlabot visvairāk, vai ne, Kriks? Tā kā tā līdaka tik un tā ir viņiem jāšancē, aseri tur 90 centi ir ok, zandarti 150, pēc viss izskatās, kad super rezultāts zandartos varētu būt kaut kur 180, ja no kādam divīts izšauj, tad ir wow. Tas ir wow, jā. Jā, tāpēc, kad ar zandartu mokās daudz, jā. Jā, to arī treniņos dzirdēju, ka tas zandarts ir šogad vispār tāds. Bet pavasars ir tā kā, pavasars nesen beidzās, jā, pagājušajā mēnesī, jā. Jā, šogad ir fantastisks. Jā, ūdens līmeņi baismīgi, Daugavā pļaviņos joprojām pavilcēt nevar, jo zāli nes tā kā pavasarī. Tā visa masa gāžās iekšā Daugavā, tie ir kaut kādi citi signāli, te nav tā kā cits gads. Jā, un arī šogad no jūras, man liekas, baigi mazs resursi. Bija ieskrētas asarītes, bet uzreiz visi ar tādu jaudu metās viņa virsū, viņš aizmuku uz sāremā. Jā, tāds ir iespējas. Un tad tur pēkšņi parādījās mazais zandartiņš, kurš, man liekas, bija šogad tik daudz iekšā kā cukurnieki. Jā. Tas tur ir balkrājas mēriņi. Tā kā tā, no pasākuma viedokļa super interesanti, no sporta viedokļa super sarežģīti. Skatītājiem, have fun. Jā, tas kaut kā tā arī ir, jā. Bet forši, galvenais arī tas, ka tā atbrauc un tā atmosfēra ir superīga, lai arī ir, protams, kādi zīmi džekiem, bet ir tas... Arī šeit ir, kā jūs teicat intervijā, pēc būtības, ja kāds mums saka, pasaules līmeni, kad mēs sasniegsim, tad pasaule vienkārši pie mums nebrauc. Organizācijas līmenis mums ir kā vajag. Jā, tur mēs jau arī Kristapu izrunājām, ka šitais ir super. Gaidām rītdienu, ko rītdienu nesīs rītā laikapstākļus atkal būs bišķi savādāks. Kājām gaisā, vējš uz otru pusi, saules nekādas. Forši. Ko tas nozīmē zivīm, redzēsim tad rītā. Varbūt tas to arī nozīmē, ka šodien īsti negribēja ņemt, tāpēc, ka nāk tā laika maiņa virsū spiedienu mainās, naktī būs pērkonam jabadabadu. Jā, es ceru, ka rīt no rīta šos karogus, pat pieļauju, ka mēs karogus šodien drošības pēc sanesīsim. Tos, kas nav piesprādzēti, ka mēs nesīsim iekšā. Ka nav tā, ka viņš... Jo naktī sola pūtieni ap 1,13 m kopā ar šuri muri. Oj. Tas var būt interesanti. Jā. Labi, nolēmām veiksmi rītā. Rītā mēs arī noteikti atbrauksim, parunāsim ar uzvarētājiem. Sportistiem novēl. Mums ar Kriksi viss ir zaļa bisa. Tas gan, jā. Labi. Čau. Juris Bārtalis. Čau, Juri. Čau. Ko šodien visu dienu nosēdēja studijā, ne? Jā, jau kuru gadu pēc kārtas jau. Vienu gadu es biju laivā, jā. Mēs mēģinājām laivu arī no laivas taisīt, vai ne? Tas arī bija labs, bija interesanti, bet jā, katru gadu esmu šeit, jā, un komentēju notiekošo situāciju. Bija klāts pilnīgi visam, redzēju, var teikt, visas noķertās zīves, laivās vismaz, kurās bija kamera. Švaki, ne? Kopumā jā, tā nebija tās zivs iekšā, un arī ne no rīta, ne pēcpusdienā, tādiem nelieliem pusstundas, varbūt kaut kādiem tur mirkļiem, kad ir kaut kāda vairāk slīdaks, vairāk asari ienāca iekšā, bet tā līdz dienas beigām ļoti grūti gāja, un tāpatās arī, ja tu paskaties rezultātus, zandarti ļoti maz ekipāžām, un viena ekipāža tikai vispār aizvērusi savu protokolu un nopelnījusi 100 bonus punktus.
Un, man liekas, ka es nemaldos pēdējais skatījos, kad ir kaut pat divas ekipāžas, kas vispār uz nulēm palikuši ir no Lietuvas. Un dažām ir vienas zivs. Un, tā kā... Un galvenais, ka visi ir tādi spēcīgi džeki. Nav tā, kuri atbraukuši ir vienkārši prieka pēc. Spēcīgi džeki, jā. Tur tā. Man ir dotajā brīdī tikai laiks copē Baltika XL ar Jānis ar Mareku. Un ir vienīgie, kam ir ļoti labs līdeka rezultāts, kas ir 222 punkti. Tas nozīmē, ka vidējais izmērs ir līdekai 70. Viņiem tā rītdien pa līdeki nav jāuztraucās, bet viņiem ir 0 zandartu, tā kā visu dienu zandartos. Un Asar arī, man liekas, viņam bija normāli. Asar viņiem ir normāli 89, jā, vajadzētu virs 90, lai būtu drošāk, bet, ja tu dabū labus zandartus, kaut vai virs pagājušā gada vidējā, ja tu dabū kaut kur 65 uz augšu, 3, tad tev varbūt nav nozīme arī tiem Asariem, tur tev pāris punktus dabūt klāt. Jā, tu redzēsi, kā tās visas stratēģijas man pašām liekas interesanti, tāpēc, ka, ja paskatās laika programmas, rītā būs stipri līdecīgāks nekā šodien. Jā, būs lielāks vējš. Krutītājiem varbūt tās šur-tur būs grūtāk nostāties un noķert. Bet, ja tās zivs ēdīs, tad jau tas laiks varbūt tas nav tik noteicošs. Visi jau ir tādi top sportisti un māk jau arī vējā pareizi ar laivu nostāties un arī ar laivu tehnoloģijām strādāt. Skatīsimies, bet būs interesanti, jā. Jā, jo, ja es būtu startējis, es būtu mēģinājis šodien spiest uz zandartu tieši. To vispār daudz saka, jā, to arī Mārtiņš Balods teica, to arī Kaspars Kolms teica, jā, ka vajadzēja no rīta braukt un mēģināt no rīta to zandartu dabūt, jā, tur vairākas stundas aizvērt. Un tad pēc laika jau skatīties, jau līdekli tu var dabūt klasikā un Asari klasikā, un tu vari izmantot to vēja priekšrocības un varbūt kaut kādas vietas pamainīt. Tā kā rītdien arī būs iespēja, ja būs tāds vējš, arī visiem būs iespēja un nebūs līmenis krities arī uz to noslēpamo babīti aizbraukt, kādam ielīdz tiekšā. Jā, to jau tur klīda baumas, kad šodien neredzējām, neviens tik tālu aizbrauc. Vispār šodien baigi maz redzējām Lielupi un Buļļupi bišķiņi bija, bet pārsvarā viss bija ezera teritorijas un Rīgas un Sarkangavas. Jā, bet dīvaini, jo pagājušajā gadā Lielupi uztaisīja lielāko daļu. Pagājušajā gadā Lielupi uztaisīja čempions. Jā. Tā kā skatīsimies, kā rītdien. Rītdien arī tas, ja būs baigais vējš, tad Lielupas līkumi var arī izglābt kādu kruķītāju un bezvējā var pastrādāt, jo tur ir vairākas bedres un attiecīgi katrs savā līkumā un attiecīgi tur vienmēr būs kaut kāda aizvēja puse. Jā. Labi, novēlu tev veiksmi rītā vēl visu dienu runāt. Jā, vēl vienu dienu jāparunā, jā. Tā kā... Un tad jau skatīsimies, kur laiva vai aizies vai paliks Latvijā. Ceram, paliks Latvijā, jā, un tad jā. Sekojiet tiešraidē un rezultātiem. Turās. Sūdzēsies? Es? Nē, ko sūdzēties? Tāds ir cops sports, tāda ir makšķerēšana. Tā kā šodien dabūjām papīri, tā neesam dabūjuši nekad, jā. Tā kā apsēdies laivā, nezinu, smieties, raudāt, noliec makšķeri, saķer galvu un mēs tādu pie metru līdekļu pakāsām pēdējā stundā. Kādas 4,5 stundas gājām uz līdekām bez pieskāriena vispār. Tā, ka likās, ka nebūs un viņa pacēlās, bet tas mums padara spēcīgāks un nākamreiz varbūt. Kāds bija mums tur copēji, es pats zinu to, ka ir kaut kādām zivīm jānomūk, lai kaut kādas atkal tu varētu noķert. Bet pagājušā gadā jums bija 2. vieta vai 3? Pēc pirmās dienas. Pēc pirmās bijām 2. un 2. dienā 3. bijām, jā. Tas bija kruts, nenormāli labs rezultāts. Mums tagad varbūt bijis diezgan foršs rezultāts, bet kā ir, tā ir, ko tur pīkstēt, tā ir visiem. Es biju vienkārši, kad cits saka, ka tā aiziet tur tā lielā, tad liekas tā, tāds ir tas sports un kā, bet ka pašiem notiek, tad ir tā, ka pilnīgi dabīgi tā stundiņa palikusi līdz beigām. Man bija tā, ka es pat teicu, jā, neceļās vairs roku pat uzmest. Bet tā, mums labi. Rītdien mēs noķersim 3-metrīgās. Spēcīgākais čalis visur. Viņš to var un viņam tas izdosies, es ticu viņam. Jā, un zandarts 90. arī rītdien 3, un tad jau mēs būsim to trīniekam. Nē, bet visādi fantastisks pasākums.
Tūlīt braucam laivu parādē. Viss ir baigi forši, viss ir ļoti skaisti. Jā, nu, kādreiz paveicās, kādreiz nepaveicās. Vienmēr nevar paveikties, ne?